Re, viss ēters ir te! Tikmēr jau otro nedēļu Ukrainā dzimst kara bērni. Dzemdības notiek bumbu patvērtnēs, slimnīcu pagrabos un metro stācijās. Lai atbalstītu Ukrainas jaunās māmiņas, no Rīgas šodien ceļā devās ļoti vērtīga krava. Viss, kas nepieciešams dzemdību palīdzības sniegšanai. Tajā ir tieši tas, ko Ukraiņu vecmātes lūgušas savām kolēģiem Rīgas dzemdību namā. Un tieši tur pirms trim dienām pasaulē nāca pirmais bēgļu bērniņš Latvijā – meitenītes Lata. Pēc ierašanās Rīgā no kardarbības zonas uzskaitē stājušās vēl četras topošās māmiņas. Plašākā aizkīnas reportāžā. Šī fotogrāfija visiem tik mīļa. 5. martā Rīgā dzimusī ukrainietes Lata ar savu mammu. Bēgļu sievieti šeit visi bija gatavi uzraudzīt un lutināt. Mēs varēsim palīdzēt, mēs atnesīsim ūdeni, mēs sagādāsim tēju, kafiju, ko vien vajag, ja mēs visu to izdarīsim. Es pilnīgi tā sajūtu to vienotību un piedzim meitenīte, ja? Un meitenīte, kas tas ir vispār pasaulē parasti tā kā miers, ja? Spīcējot grūtajam ceļam uz Rīgu, uz Latas māma izstaroja neticamu mieru. Man ir bērnam pirmās drēbītes tīra, redzat, jūs redzat. Un viņa bija tik mierīga, ka patiesībā kaut kādā veidā viņa to mieru tā kā nodēja mums pārējiem. Vecmāte atzīst, ka viņas ilgajā pieredzē kara bēgļi ir pirmo reizi. Taču šeit Rīgā bērni dzimst mierīgi. Tur Ukrainā šobrīd dzemdības pieņem arī uzlidojumu laikā. Un, ja gadās sarežģījumi, nav pieejams visnepieciešamais. Par vecmātēm es viņus varu tikai domās sūtīt visu to labāko, apmīļot un, godīgi sakot, reizēm arī apraudāties. Tas izjūtas ir ļoti dažādas šobrīd. Rīgas dzemdību nama darbinieki Ukrainai ziedojuši vienas dienas algu. Un šodien ceļā dodas arī medikamentu un medicīnas preces. Viss, ko Ukraiņu vecmātes no viena Kīvas dzemdību nama lūdza sagādāt dzemdībām kara apstākļos. Diemžēl šie bērni, kas dzimuši pēdējās divās nedēļās, teiks, ka viņi ir dzimuši kara laikā, ka viņi ir kara laika bērni. Un neviens Eiropas iedzīvotājs nevarēja iedomāties, ka mēs kādreiz lietosim šo teikumu. Tāpēc veselību Ukrainas kolēģiem, un mēs esam ļoti, ļoti priecīgi, ka mēs varējam palīdzēt. Katra kasta aplīmēta arī ar informāciju ukraiņu valodā par iespēju saņemt palīdzību Latvijā. Ja nu kādam tomēr nāks pamest savu valsti, lai viņi zina, kad mūsu durvis un mūsu sirdis ir viņiem atvērtas, un mēs sniegsim visu labāko, ko vien varam. Bet Rīgas dzemdību namā uzskaitē stājušās vēl četras ukraiņu sievietes, kuras ir stāvoklī. Arī viņas dzemdēs Rīgā. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.